Re, viss ēters ir te! Kas noticis? Šādu jautājumu šodien uzdeva daudzi dienas vidū redzot garās rindas pie degvielas uzpildes stacijām. Nekas īpašs degvielas tirgotājiem nelielas atlaižu sacensības. Pēc tam, kad 15 centu atlaidu uz pāris stundām izziņoja Circle K, šim piemēram sekoja vairāki citi Latvijas tirgus dalībnieki. Degvielas pircējus un pārdevējus izvaicāja Dāvids Freidenfelds. Uzrunātie šoferi saka, speciāli braukuši pildīt bāku. Daži izmanto iespēju, lai uzkrātu rezerves. Kaut kas jāizmanto ir. Lētāks ir. Viss paliek viss dārgāks, ne jau lētāks. Tāpēc ja viss tā šitā stāv, kā es domāju. Biežāk jātaisa tādas akcijas. Es domāju, ka visiem patīk ietaupīt, vai ne? Visi grib ietaupīt kaut kam garšīgākam, vai zin kā, vienreiz aiziet uz restorānu, tā garšīgāk paēst uz tā ietaupījuma reķinu, vai ne? Speciāli braucat? Jā. Es šeit netālu strādāju, tāpēc izdomāju, ka pusdienu pārtraukuma. Un tā atlaide, cik būtiski tā ir? Ne visai. Nedaudz ietaupīšu. Internetā izlasīju, ka ir lētāk. Lidoju šur. Es zināju, ka būs garas rindas, kādas ir tagad. No zemāk bija pirms Covid-a. Eiro 20, 30, kaut kas tāds bija. Dāvā. Kā jums šķiet, vai pēc tam tās cenas saglabāsies zemākas, vai viņi atkal pacels? 100% pacels. Rindas pie degvielas uzpildes stacijām veidojās visā Latvijā. Šis video uzņemts pie Jelgavas apveceļa. Mašīnu rinda stiepjas vairākus simtu metru garumā. Līdzīgu video šodien saņēmām arī no Valmieras. Sociālajos tīklos ekonomists Pēteris Strautiņš raksta, ka nav pamata vadītāju steigai uz uzpildes stacijām. Tomēr degvielas tirgotāji saka ko citu. Nekāds izteikts svārstības biržā cenai uz leju šodien nav notikuši, tāpat ir nedaudz kāpusi. Un cenu karu šodien starp uzpildes stacijām izraisījusi lielā konkurence tirgotāju vidū, nevis degvielas cenas kritums. Viens samazināja cenu, pārējie lēca pakaļ. Šā brīža cenas ir ļoti tuvu vai jau zem pašizmaksas, bet līdz ar to, lai nodrošinātu šo līdzvērtīgo piedāvājumu, mums nācās piemērot šīs atlaides. Apzināmies, ka tas ir tieši uz 3 stundām, un šis varbūt ierobežotais laika loks arī izskaidro to, ka degvielas nozara kopumā joprojām turpina būt ļoti mazu šo te peļņas maržu. Tas ir viens no tiem faktoriem, kas pamato, cik sīva šī konkurence ikdienā ir, un katra tirgus dalībnieka darbības tiek rūpīgi, tām tiek sekots līdzi, un šīs reaģēšanas notiek ļoti ātri. Tirgotājs saka, tik liels atlaids drīzumā nav plānotas, un degvielas cena tuvākajā laikā strauji nesamazināsies. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzijā.